Latvijas telekomunikāciju operātora Baltikom klientus 9. māja rītā ierasto seriālu un citu programmā paredzēto pārraižu vietā pārsteidza tās augtās uzvaras dienas svinību it kā tiešā translācija no Maskavas. Sākumā uz TV ekrāniem tika pārraidīti kadri no 9. māja parādes sarkanajā laukumā, bet ne no šī gada. Tādēļ daudz skatītāju pārraidi uztvēra kā Krievijas sarīkot propagandas kampaņu. Taču parādē sekoja citāts pret Vladimiru Putinu un Kremļa režīmu vērsts vēstījums. Putins tika nodēvēts par visu bēdu galveno iemeslu, video tika atšķaidīts ar uzsaukumiem, piemēram, apturi visatļautību kopā ar mums. Pašā noslēgumā pa visu ekrānu plīvoja agrākais Krievijas impērijas karogs, ko mēdz izmantot dažādas galēji labējās organizācijas. Šo pašu video rullīti hakeriem 9. maijā izdevās iedabūt arī atsevišķu Krievijas reģionu TV kanālu programmās. Par uzbrukumu ziņoja arī vairāki Ukrainas kanāli. Baltikom klientu televizoros propagandas materiāls bija pieejams nepilnas 10 minūtes. Pārslēdzot kanālu, pārraide atkal atsākusies no jauna. Vairāk uzņēmu klientu sūdzējušies, ka viņiem palicis nelabi translāciju skatoties. Tā, ka mēs dzīvojam hibrīdkāra apstukļos, es nezinu, vai ir pareizi vispār stāstīt par to sižetu. Jo galvenais, ka ir noticis pats uzbrukums un... varēja viss kas pārraidīt jā, šajā laikā. Bet, ko es varu pateikt pārliecinoši, ka jā, tur bija gan no sākumā Krievijas parāde, no kaut kādu, nezinu, kaut kādas 30 sekundes vai minūšu laikā, un pēc tām saka parādīties karas sižeti, vārdarbības sižeti. Baltikom izpilddirektore stāsta, ka hakeru uzbrukums noticis serverim, kura darbību attālināti nodrošina ārpakalpojumu sniedzējs. Uzbrukums bija uz servera iekārtu, kurā pēc būtības ir izvietota pie mums, šeit pat Baltikom, bet īsti administrē šo iekārtu no Bulgārijas, mūsu partneri, tā teiksim, ārpakalpojums. Attiecīgi, mēs īpaši arī nevaram tur iejaukties, jo visa tā administrēšana nav pie mums. Baltikom pieprasījuši Bulgārijas partnerim paskaidrojumus. Viņi nepieciešamo informāciju sniegušim, tajā skaitā uzbrucēju IP adreses. Šī informācija nodot Valsts drošības dienestam un Informācijas tehnoloģiju drošības incidentu novēršanas institūcijai CERT-LV, kura konkrēto gadījumu izmeklē. Pēdējās zināmās IP adreses gan pagaidām neļauj droši teikt, no kuras tieši valsts hakeri nākuši. Šīs te apdraudētie serveri bija ne tikai Latvijā, bet arī citās valstīs. Bet nu, šās rullīšu izplatīšana nenotika visur, kur varēja piekļūt. Cīm redzot, uzbrucēji izvēlējās konkrētas valstis un konkrētas televīzijas, kurā demonstrēt šo saturu. CERT-LV kiberdrošības eksperts skaidro, ka kompromitēts bija mehānisms, kā Baltikom pakalpojums sniedzējs no Bulgārijas piekļūst minētajam serverim. Bet, nu, citiem vārdiem sakot, tad viņiem bija kaut kādas paroles, lai viņi varētu? Nu, nedaudz vairāk kā paroles, bet jā, bija problēma šī te pakalpojuma sniedzēja pusē, kad kāds no viņu darbiniekiem vai tehniski no kādas no iekārtas šīs te piekļūs informācija bija noplūdusi un nonākusi trešās puses rokā, kas attiecīgi izplatīja savu vēlamo saturu vairākos viņu klientu serveros. Pašlaik svarīgākais ir noskaidrot, kādā tieši veidā noplūdusi piekļūs informācija no Bulgārijas uzņēmuma. Pamatā pārbaudes savā pusē veids pats uzņēmums. Viņi pietiekami veiksmīgi sadarbojās, viņi ir izanalizējuši un sapratuši savā pusē, kā šis uzbrukums ir nodarīts. Un arī pārinstalējuši klientiem šos serverus, lai izslēgtu, kad uzbrucēju ir atstājuši kaut kādu attālinātās piekļuves rīku, ja, pēc tam, ko varētu izmantot atkārtot. Mēs daram visu iespējamo, lai tas nekad vairs neatkārtotos. Protams, neviens cits, ne arī cits operators, ne arī cits serveris nevar būt pilnīgi 100% pasargāts no līdzīgiem uzbrukumiem.
Pēdējā mēneša laikā šis ir jau otrais gadījums, kad kiberuzbrukuma rezultātā pie Latvijas skatītājiem nonāk propagandas saturs. Aprīļa vidū TET platformā Ukraiņu kanāla Freedom tiešraides laikā 20 minūšu garumā tika atskaņotas Krievijas mākslinieku dziesmas un propagandas klipi. Uzņēmumā TET skaidroja, ka šāds televīzijas kanāla signāls ticis saņemts no satelīta. Ir jābūt pārliecībai, ka teiksim, stundā X kāds nevar pārņemt visus mūsu mēdijas. Mums, principā, civilā aizsardzība balstās uz tā, ja mēs dzirdam sirēnu, tad mēs slēdzam Latvijas radio vai televīziju. Un ja mēs ieslēdzam un iespējamais pretinieks ir pārņēmis šos te viļņus, raidlaiku, kabeļus, satelītu signālu, nu, tad mēs paliekam bez informācijas. Pēdējā gadījuma likuši politiķiem domāt, kādi uzlabojumi būtu jāveic, lai šādi hakeru uzbrukumi nebūtu iespējami. Saimes Nacionālās drošības komisija šodien sanāca uz slēgtu sēdi, lai spriestu par Eiropas parlamenta vēlēšanu noris un iespējamiem incidentiem. Sēdē esot pieskārušies arī nesenajiem hakeru uzbrukumiem televīzijas pārraidēm. Problēma paredzēts pārunāt arī ar mēdijas uzraugošajām institūcijām. Noteikts stingrākus tātad drošības nosacījumus, iespējams, tas ir risinājums, bet jāsagaida ir izmeklēšanas rezultāti par konkrētiem gadījumiem, lai saprastu, kas tieši nenostrādāja vai kas tieši palīdzēja hakeriem. Jā.